Braucām uz papīra fabriku, pamestu, kas ir daļai nojaukta. Un superīga vieta priekš FTV. Pēc Marko uzaicinājuma. Otrais plāns ir nezadaudzīt dronu. Un trešais plāns ir izmēģināt DJI digitālo sistēmu, ko mēs izmēģinājām vakar. Bet jāatrāda arī visiem pārējiem lidot gribētājiem, kas mums tur ir. Un ceturtais, pats pēdējais, ir labi pavadīt laiku. Labs plāns. Mēs tomēr esam Jūrmalā? Mēs esam pilsētā, kas sākās uzēs. Neviens nekad neuzinās, kur tas atrodas. Šeit redzēt mūsu mērķi. Viņš pareiz rāda. Jūs sarunājāt konkrētu vietu? Mēs sarunājām tikai šeit, bet konkrētu vietu nē. Bet man liekas, ka šī ir īstā vieta. Jā, bet tikai es priekšu. Viņam, ka te ir daudz forši asbesta. O, te būs forši smājas. Kaut kāds padomīgi gaziks. Nu, šeit nav gaziks, es atvērojies. Tas ir jau vairāks mašīnas. Nu, tad, protams, tur ir redzamā. Mēs garāko ceļu atbraucam. Mēs izpētījām. Mēs izpētījām apkārtni, jā. Čālis izlido caur tādu vietu, un tu viņam seju filmē. Viņš jau nepatēc, ko viņš darīs. Nu, lidos vēlreiz cauri. Nē. Tagad gan jau, ka nesanāks. Labā tā. Tas jau nevajag. Jūt jaudiņas trūkumu, viņš smagāk ir. Varbūt īstenībā. Īstajai. Tātad izlēmām beidzot pārvietoties no torņiem uz bando. Un jāmēģina sasiskās drons. Marko sasolīja sasist dronu. Sasolīja? Ja nekas, pēc tam ar akmeni sadaudzīsim. Kaut kā viņš cietīs 100%. Kaut kāds drons netiks. Nu, mājās viņš nebrauk vesels. Tas ir diezgan skaidrs. Tāpēc es saku, šitās vieta ir afigenā. Bet es esmu pirmo reizi. Jau ir strikitāžā ieldoja iekšā ārķēkļa. Izdzādies. Bet nē, tas nebija tik debīli, jo zagrāk tā durvis bija vaļā. Pirms tam bija vaļā, jā. Bet mēs ieldoju, tad es pirmo reizi nokritu, un tad es durvis ciet. Nu, kad es peidu, lai es nebija ciet. A, nu nekoju kameriņu, okei. Nā, bet... Vai viņi darbājās? Ideāla vieta. Tieši ideāla vieta, kur nošēl dronu. Mums ir milzīgs caurums, mazāki caurumi. Es tuvāk. Es domāju, ka man nevajag iet tuvāk. Jā, zin kā Leona mani saka. Es reāli esmu kā bumba. Tajā brīdī, kad man iekustina, es turpinu ripot. Bet mani ir cilvēki uzspērcējis un sāku ripot. Ja gribēju teikt, Marko, vajag iespērcēt. Jep. Kā bija tas teiciens? Es esmu lepnums teicis, kā man neiespērc, kā man nevedu. Tur var smuki izlidot cauri. Visur var smuki izlidot cauri, ja labi pacenšās. Kaut vai tikai vienreiz. Tāpēc, ja tu viņi
Nu, man baigi netelpa. Man un Ripim. Tu arī Mārtiņam. Šeit var redzēt vietu, kur atdocēsies mans jaunais drons. Tur vēl kā uz koki, viņam tur būs tā kā ēniņa. Es domāju, ka paliekam. Ieva ir uzposasies. Jā. Skaidrs, es nāku šeit uzbrāt. Fitness ir reāli tikai simulatorā. Jām zooms arī ir vai nav? Nav. Jā, droši vien nekā nav. Jā, es nākoreiz paņemšu objektīvu lielo. Nu, vispār līdzi. Ar 300 var uzfilmēt reāli tādu caurumu. Nu, dronu. Tā ir 300 lielākais. Jā. Tad, ja es būtu iekšā, tad es varētu filmēt tikai, nu, vienu caurumu. Tā lielo visu lielu atmāju. Jā. Nu kā? Tev jānofilmē katrs, tur arī ir caurums. Jā, es saku tur visos virzienos, ir tur arī apakšējā stāvā šitā. Tas gan ir nois. Tas ir ļoti garš iztās. Laikam nē. Ir super garš. Pagaidi, aizdošu otru pusi apakšos. Mēs jau neredzēsim. Tu vari tu to cauri. Nu, ko? Novienim, tur ir caur, noredzēt caur. Vau, bet tas nav reāli. Nē, neizaicinu mani, Marko, neizaicinu mani. Nu, kur ir tik jogi? Ceram, čūskas. Mēs ceram atrast čūskas. Es pārcelšu. Ja tur apakšā nav ūdens, tur jāmēģina izlidot caur ar dronu. Tas kādas 100 metri varētu būt. Garš kanāliņš. Ieva salīdzēja mani traktori. Man spēka. Un vīrišķīgā spēlē. Ē, tu pārāk vienkārši izlido cauri. Tu nav jēgas mēģināt, tev ir tik easy. Es jau gribēju, domāju, ka tas būs izaicinājums, bet man liekas, ka tas nav nekāds izaicinājums. Nē, bet diezgan stilīgs video. Diezgan pats stilīgs, bet jautājums vai zonu nepazūd. Skaties. Viet stāv šeit, šeit nepazūd. Nē, pagaidē, šis nav īstās dūs. Skaties uz šīm lieliskajām Fatshark brillēm ar 8 dBA patch antenu un TBS Time Pro. Bet tajā tajā tu vari iet vienkārši, tie, come on. Kaut kā te augšā ir lūkas. Jā. Augšā ir lūciņa. Nu, Marko, gribi iedēvot iekšā. Iedēvot elementāri, iedēvot nē. Nu, man liek, nav pat tik elementāri, viņa ir šitik liela. Kā kaut kā motori ir pizdāju? Esi pizdāju, viņš jau bišķi. Nu, vat izskaidrojies. Vai jāpieskrūva vai neatskrūva? Nu, vat pajūt šito. Nu, normāli. Apie nē, viņš kaut kā iekādēt. Gan jau, ka ja tu ieslēgs, lai viņš rūs. Man ir bijis tā arī, jā. Ar visiem. Nē. Vienai pusē. Un ka viņš ir atsidāt jāpusē, droši vien, jā. Tu kamēr griežās, tik pēc ok. Tas, ka vienā brīdī ieķerās, tas ir sliktas, ko vienmēr, kad droši vien kaut kas ir iekā. Tu var mēģināt atskrūvot vaļā, noņem šito, izskatīt tādā. Vai mēģināt izpūst? Izpūst? Jā. No jauno šodien, man izpūst pirmais. Marko ir pūtējis. Man uzdāvinājis pūšamo.
viņu akmiņu sarauju. Šitais atkal ir bijis tā. Būtiski akmiņus ieroju iekšā. Sīkums. Sīkums. Nu, mēs dodamies. Dodamies ēst šašlu. Ha, cep šašlu. Viss video tikai piesārņos. Mīnus 4 motori. Nu, varbūt. Nu, it kā melni, bet griežās tā kā varbūt ir okei. Okay. Es domāju, ka ir okei. Okay. Galvenais ir draugi, kur zaudē pa ceļam. Draugi, kur zaudē. Jā, bet kaut kā aizējā varbūt. Es nezinu, ko viņš var darīt, mēs uzkāpām augšā turnī. Ir ok, labi, pavadīt 5 minūtes. Vai ne? Jā, maks. Viņi tas ceļ ar 2 stundas, kas viņi tiešām teidz ar. Jāpainteresē vēl. Jāpainteresē, kur te varētu būt tāds poska vēl un palidot. Šeit es uzskatu, ir bomba. Top 1 vieta, kur nāk. Ja nav vēju. Vai ne? Jo ir gan daivi, gapi, viss kaut kas te ir. Cilvēki! Mums ir elektrība! No tā es to sapratu. Mūsu FPV piedzīvojums. Spilvē? Slokā? Mūsu FPV piedzīvojums šajā pilsētā ir beidies. Mīnus viens drons. Nu, motori. Bet nevar novērtēt prieku, kas ir tikai gūts. Var novērtēt apmēram 50 eiro. Bet, jā. Ko darīt? Jā, pasaki čau YouTube. Čau kam? YouTube. Čau YouTube. Kas tā saka YouTube?